Re! Viss ēters ir te! Gluži kā neapturams ceļu rullis uz priekšu virzās administratīva teritoriālā reforma. Dažu mēnešu laikā tapus jaunā iedalījuma karte, pabeigtas konsultācijas ar pašvaldībām, valdībā apstiprināts konceptuālais ziņojums. Taču galvenais pārbaudījums reformas ceļu rullim vēl tikai priekšā – attiecīgā likuma pieņemšana Saeimā, kas par to sāks lemt gada nogalē. Lai sagatavotos šim pārbaudījumam, reformas autori šodien tikās ar parlamenta valsts pārvaldes un pašvaldības komisijas deputātiem un par to Saeimas deputāti no ministra Jura Pūces vēlējās saņemt atbildes uz tiem pašiem jautājumiem, kas iepriekš dzirdēt reformas autoru diskusijās ar pašvaldību vadītājiem un reģionu iedzīvotājiem. Kā veidosies jauno teritoriju budžets, kā tiks nodrošināta iedzīvotāja pārstāvniecība, kādēļ netiek veidotas otrā līmeņa pašvaldības. Vairāki deputāti arī pauda bažas, ka reforma tapusi bez pietiekamas ieklausīšanās vietvaru viedoklī. Ministrs gan uzsvēra, ka joprojām norit aktīva sabiedriskā apspriešana, bet tagad tuvojas laiks politiķiem pieņemt lēmumu. Es neslēpju, skaidrs, ka tas ir ministrijas piedāvājums, ar ko mēs ejam. Valdību viņu atbalsta, es viņu virzu kā ministrs, un tā ir mana atbildība sagatavot modeli, kas ir gan gūst pietiekamu atbalstu, gan arī ir, protams, iespējami labākais Latvijai. Ministra nostāja un piedāvātā karte izsauc iebildums ne tikai no opozīcijas, bet arī pozīcijas deputātu puses. Skatoties šo karte arī pašvaldību deputātiem un ar citiem partneriem, mēs viņu viennozīmīgi saucam par brāķi, ko, diemžēl, ministrija ir izstrādājis. Šis brāķis radies tieši tāpēc, ka šī te ieklausīšanās, šī te dialogu trūkuma rezultātā, jūs vienkārši ietiepīgi esat piedāvājis savu karti. Novadi un novados dzīvojoši cilvēki nav tikai ekonomiskas vienības. Bez kultūras, identitātes un to pa kreisi, pa labi, nepārdomājot un neizdiskutējot ar cilvēkiem, var radīt savstarpēju ienaidu. Šodienas komisijas sēde gan bija tikai tāda iesildīšanās. Īstās diskusijas par reformu būs gaidāmas gada nogalē, kad ministrija Saeimā iesniegs likumprojektu par Latvijas jauno teritoriālo iedalījumu. Ja likumā piedāvātais teritoriālais iedalījums neatšķirsies no pašreizējā piedāvājuma, Zaļo un Zemnieku frakcijas pārstāvi pieļauj iespēju prasīt ministra Pūces demisiju un rīkot protesta akcijas. Kamēr politiķi Rīgā vēl tikai diskutē, Rūjienas novadā jau tiek darbināti traktori un no milzu laukakmeņiem top barikādes. Pagaidām tikai simbolisks. Taču, ja valdība neatkāpsies no nolūka pievienot Rūjienu Valkai, vietējie gatavi bloķēt autoceļus un stūrēt savus traktorus uz Rīgu, lai spēkotos ar Pūces reformas ceļa rulli. Ģirts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.